Sakot paldies par jauniešu līdzdalības veicināšanu un dzīves kvalitātes uzlabošanu, Madona aizritējusi Izglītības un zinātnes ministrijas rīkotā konkursa Labākais darbā ar jaunatni noslēguma ceremonija, kuram 9 nominācijās kopumā tika pieteikti 46 pretendenti. Šī ceremonija tātad notiek reizi 2 gados, un šogad Madonas kā Latvijas jauniešu galvaspilsētas noslēgušies pasākums bija tieši šis, kad šeit sabrauca labākās jaunatnes organizācijas, jaunatnes darbā pieredzējušākās pašvaldības, inovatīvākās pašvaldības, inovatīvākās organizācijas un tā tālāk un tā tālāk. Un šodien šajā pasākumā mēs parādījām, ka jaunatnes darbā ir spēks, ka jaunatnes darbam ir nākotne, ir attīstības iespējas un arī Madonai ir ko mācīties no ļoti daudzām pašvaldībām. Šis vakars ir atgādinājums mums visiem, visai mūsu sabiedrībai par to, ka mums blakus ir jaunieši, kas ir spējīgi pieņemt lēmumus, kas var ietekmēt uz mūsu visu sabiedrības dzīves priekšu. Mēs bieži vien jaunieši it kā uzlokojam kā vairāk kā problēmu, nekā varbūt kā partners. Un pamatā šis vakars un arī viss tā, ka jau 3 gadu garumā, kad notiek šis pasākums par jauniešu galvaspilsētas izvēlēšanu nominācijām un dažādu citu darbu un dažādu biedrību jauniešu nominācijām. Tas rāda to, ka mēs novērtējam, atzīstam kā jauniešu kā daļu no mūsu sabiedrības, pilnvērtīgu sabiedrības daļu. Mūsdienās jaunatne jau var sāk kļūst par tādu elitāru domu gājienu, jo jaunieši arī sāk analizēt procesus. Ir cevišķi, teiksim, tā lietpratība, mediju lietpratība, kas ir, nu, Ikšķiles novada kontekstā, ir tiešām jaunieši paši spēja analizēt notikumus, dažādus procesus, un vairs nav tā, kā bija kādreiz, ja televizorā saka, ka notiek tā, tad tā ir taisnība. Nē, jaunieši īstenībā liela daļa jau ir tādi, kam ir šīs lietpratība un kam ir šīs kognitīvās spējas. Svinīgais pasākums Madonā zīmīgs ne tikai ar konkursu uzvarētāju sumināšanu, bet arī ar to, ka Madonas novads kā jauniešu galvaspilsēta 2018 nodeva savas pilnvaras Ikšķiles un Olēnas novada apvienībai, kuri šo titulu nesīs 2019. Gadā. Kad ir labs darbs padarīts, jo katrā ziņā šis gads, manuprāt, ir devis tādu pārliecību, ka šis te darbs ar jauniešiem un šī te pieredze, kas ir Madonā, ir tā, uz ko mums tiekties un iespējams censties to visu pārsniegt. Bet mūsu lielākā, manuprāt, priekšrocība ir tas, ka mēs to daram kopā un mēs viens otru varam papildināt, un tā ir liela vērtība. Madona, vēl līdz 31. decembrim mēs pildam jaunatnes galvaspilsētas funkcijas, karogs vēl plīvo saieta laukumā, un 31. decembrī mēs šo karogu velkam nosti un šo te titulu tālāk nododam. Katra pašvaldība saņemot šo titulu, šo galvaspilsētas, viņa droši vien grib sevi parādīt no vislabākās puses un grib strādāt tā, lai viņus atcerētos. Es domāju, ka Madona arī bija pietiekoši daudz novadā pasākumu dažādu, bet Ikšķilē, mums ne tikai Ikšķilē, bet arī Olēnē būs kopēji pasākumi un atsevišķi. Un mēs plānojam, ka jā, tas ir forši, ka mēs ieguvām šo titulu, bet ieguvām arī finansiālu atbalstu. Es domāju, ka būs raiba dzīve starp Olēnu un Ikšķili, bet īstenībā mēs būsim pirmie, kas šāda apvienība īstenos šo. Un kā tas būs, mēs vēl paši nezinām, bet zinām, ka būs forši. Būtiski, ka konkurss Latvijas jauniešu galvaspilsēta tiek organizēts ar mērķi popularizēt darbu ar jaunatni pašvaldību vidū, stiprināt pašvaldību sadarbību jaunatnes jomā, labo prakšu un pieredzes apmaiņu, kā arī veicināt jauniešu līdzdalību un iesaistīšanos sabiedriskajos procesos.